Šoreiz man jāsaka labvakar, jo aiz loga jau ir nedaudz tumšs. Un šodien beidzot būs ilgi gaidītais, solītais video par kapuces šūšanu. Tātad mēs atceramies, es rādīju šo te žurnālu pagājušajos video un stāstīju, ka tur ir tiešām ļoti daudz modeļi, kuri man patīk. Es noteikti šūšu kaut ko vēl, bet kamēr viņš veikalos, var paspēt nopirkt. Bet šodien mēs kopā, es gribēju tieši kopā ar jums uzšūt kapuci no šī te žurnāla, jo mani ļoti viņa uzrunāja un kā necepuru cilvēks man patīk kapuces, bet ne visām manām jakām ir kapuces. Un es ieraugot šo piegriezni sapratu, ka tas ir tas, ko man vajag. Un izdomāju, varbūt mēs uzšūsim viņu kopā un varbūt arī jūs gribēsiet pamēģināt kaut ko tādu, jo es jau uzšūvu pirmo testa variantu, kurš noteikti man noderēs arī. Tas nebūs tikai testa variants, es viņu arī lietošu. Un es domāju, ka varbūt arī jums būs interesanti pamēģināt. Šujās ļoti viegli. Daži knifi ir jāzina, par tiem es varbūt kaut ko pastāstīšu tālāk. Ja. Šujās ļoti viegli. Mums būs arī iespēja patestēt jauno Bernina B30 335. Tur viņa man tur stāv aiz muguras. Ja. Un pie reizes uzšūt kaut ko skaistu. Tā, lai nav visu laiku paraudzīņu jāšu, jo tas, manuprāt, ir garlaicīgi. Es vispār parasti cenšos visu šūt uzreiz, kas sanāks, tas sanāks. Un, ja nesanāks, vienmēr var pateikt, ka ļoti interesanti sanāca. Ja? Un tā tas bija domāts. Un tagad kopā mēs pamēģināsim uzšūt kapuci. Tālāk mēs mazliet pašķirstīsim žurnālu. Modelis ir tiešām ļoti feins, ļoti praktisks, manuprāt, praktisks. Ja jums kā man nepatīk cepures, es domāju, ka jums noteikti vismaz jāpamēģina. Un noteikti mājās ir kāds nevajadzīgs auduma gabaliņš. Savējie sapratīs, ja? Čau audumu kolekcionāriem. Un noteikti kāds noderēs šim te projektam. Es arī pastāstīšu, kādus audumus var mēģināt izmantot, ja, šim te projektam. Tātad, lūk, pirmais mans testa variants atradu vilnas, viņš tāds vairāk vilnas kostīma auduma gabaliņu. Varbūt tā dīvaini izskatās šīs te tas ne uz cilvēka, ja, šīs te izstrādājums, bet man gribējās sākumā uzšūt, saprast, vai es gribu, piemēram, šo detaļu. Ja. Detaļa ir man patika, es šūšu arī nākamajam, bet šo var, piemēram, nešūt, ja arī tālāk šujot mēs par to parunāsim. Tātad, jā, šīs te naks ļoti labi izskatās, man patika. Vēl kā šalle, šīs pasākums noteikti labi der. Šīs audums man tāds mīksts, iekšā es ieliku flīsi, jo viņš ir mīksts un patīkams un arī vēju. Viņš labāk aiztur, ja, kā parastais oderaudums, piemēram. Un, man patīk, noteikti noderēs ziemas vēsākām dienām, un otru variantu šūšu lietainām dienām. Ja. Šūsim kapuci, var visādās košās krāsās miksas, var tikai no flīsas šūt, piemēram, arī. Tur jūs pašas varat izlemt kā un kas, ja, bet mēs kopā ar mani vienkārši paskatīsimies to šūšanas procesu. Ja. Es tāda baigā modeli neesmu, bet tomēr mazliet parādīšu jums, kā tas izskatās. Ja? Lūk, šādi. Jā. Ko, vai nav skaisti? Es aizmirsu, ka man ir mikrofons. Ja? Tātad, lūk, šādi te. Man patika tas naks, man liekas, ka tādam lietainam laikam ir tā interesanti, ja? Ceru, ka patika un bija interesanti. Es atvainojos par to. Iespējams, ka mikrofonam būs kāds papildus troksnis klāt jau uz šo brīdi. Es vienkārši aizmirsu, kad viņš visu dzird. Ja, tātad, lūk, kapuce žurnālā. Viņa izskatās fantastiski un ticat man, jums arī viņa izskatīsies fantastiski, jo šī lieta tiešām ļoti, ļoti uzrunāja un var paskatīties, ja, tā kā, cik forši izskatās žurnālā tas viss. Redzat, kā šalle, kā kapuce. Ļoti skaisti, ja? Tā kā skaistai modelē viss būs skaisti. Viss skaisti izskatīsies. Tātad, lūk, un tagad pastāstīšu, kādus materiālus es sagatavoju.
Ko es vēl izdarīju? Es te nedaudz, man ir apkārt hauss, ja? Nav tā, ka es strādāju kā aptiekā, viss tīrs un spīdīgs, ne, viss apkārt mētājās procesa laikā, ja? Un tagad pastāstīšu, ko es izmantošu. Tātad iepriekš šai te kapucei, kā jau es stāstīju, pirmajai, ja? Man bija vilnas audums, vilnas kostīma audums, bet izmantot jūs varat jebko. Var izmantot plašķaudumus, var izmantot siltās trikotāžas, var izmantot mēteļaudumus, da jebko. Principā, ja jūs šujat, piemēram, jaku un jūs negribat viņai kapuci šūt klāt, bet tieši tā atsevišķi liekamu, tad var no tās pašas, tā paša auduma. Es tādu baigo problēmu audumu izvēlē vispār neredzu. Man liekas, ka no jebkā var šūt, kaut vai mežģīns, ja patīk, ja? Tā kā droši mēģinam. Ja bail, piemēram, vai jums tas izmērs nepatīk, vai jūs gribat viņu tā kā lielāku, mazāku vai savādāku, atkal ņemam vecu palagu, sagriežam, uzšujam testa variantu, pielabojam viņu un tad pēc testa varianta jau šujam to oriģinālo variantu. Ja? Manā gadījumā, lūk, man ir kaut kad no seniem laikiem palicis tāds neliels gabaliņš. Šis ir stepēts ar siltinātāju, tāds kā plašķaudums, ja, vējaku audums. Un te tāds gabaliņš, no kura sanāk vai kaut kas sunīša meitelītes, piemēram, ja, vai kaut kas tāds, kā manai iecerēji. Un auduma daudzuma patēriņa žurnālā ir rakstīts, ja kas jūs varat paskatīties, ja jūs vēlaties tieši pirkt kādu gabalu, tā kā man šīs audums ir mazāk nekā man vajadzētu, es likšu kopā viņu ar flīsi. Melnais flīsis, kas kopā, šīs audums dzīvē ir tumšāks uz kameru, viņš tādu pelēku sit, bet dzīvē viņi baigi labi kopā sapas. Ja? Tātad likšu šos te divus vienkārši flīsis un šo te stepēto audumu. Un šūšu es tā kā pusi uz pusi ņemšu šos materiālus un miksēšu kopā. Tā, kas man vēl būs vajadzīgs? Jums noteikti būs vajadzīgs, ja jūs šo te piegriezni ņemat no žurnāla, jūs zinat, ka jums vajag kādu caurspīdīgo papīru vai ko līdzīgu, ja, man ir lūk jau piegriezni izņemta, ja. Tātad ņemam kaut ko, kas izņemt piegriezni. Ja? Ja jūs viņu printējat, ja jūs ņemat digitālās piegrieznes, tad A4 formāta lapas printers, to jau viss, es domāju, ka zinu, un tā baigi man nav jāstāst. Tātad piegrieznes arī jau esmu izņēmusi un izmantojusi. Un vēl, ja jūs izvēlaties ļoti mīkstu audumu, šīs man tāds ļoti mīksts, ja, viņš tāds pļurīgs. Es nezinu, kā savādāk nosaukt. Ja tāds pavisam mīkstiņš, un man gribējās nedaudz viņu uzlabot, un es izmantoju. Tālāk procesā, kad es šūšas, varbūt to vēl pieminēšu, šajā te apkārt, viņš tāds izskatās liels, jo viņš man pa priekšu tagad, ja, tad šajā te apkārt malai, ja, kapucas, es vēl izmantoju flizelīnu vai var izmantot līmaudumu, gar maliņu nolīmēju, lai viņš nav tāds pavisam mīkstiņš, ja, un te tiešām pavisam maz, lūk, flizelīns man bija, ja, kaut kādu atgriezumu es paņēmu un izmantoju šim te nolūkam. Apmēram 3 cm strēmelīti piegriezu un nolīmēju gāru visu šo te iekšpusi pirms šuvu kopā visu, ja. Un, ja jūs taisat šo te nadziņu, tad viņam gan vajadzētu kaut ko stingrāku, ja jums tas audums ir mīksts. Lai viņš nav tā, ka jūs uzvelkat, jums viņš tā hlops un sejai priekšā nokrīt, ja. Tā kā viņam vajag tomēr nedaudz turēt formu, ja, lai uzvelkot, jūs šujot sapratīsiet arī, kad uzlaikosiet, ko tas nozīmē, turēt formu, ja. Tad, lai uzliekot, man arī es viņu foršas uzliku, un viņš man tā arī turās, un tā viņam jābūt, lai nav tāds aizskars priekšā, ja. Tātad tur var izmantot stingrāku līmaudumu, ja, tādu, ne jau tādu kokainu pavisam, bet vienkārši stingrāku, un es varu nolīmēt abas maliņas. To arī šujot, mēs varbūt vēl par to parunāsim. Ja? Tātad gabaliņu, lai nolīmēt abas šitās, te ir 2 detaļas, ja? Un vai es vēl izmantoju, es gribēju, te var redzēt, ja, tādas, es nezinu, vai gaismā var redzēt, ja, te ir tādas nošos, redziet, vīlītes dekoratīvās. Un, lai tās vīlītes tā kā izceļās, es izmantoju vēl tādu plānu, viņš nav kā sintepons. Viņš vairāk atgādina plānu filcīti, un vienā pusītē viņam ir līme. Mēs viņu izmantojam somām arī šujot.
Bet šajā gadījumā mēs viņu izmantosim, es viņu izmantoju šim te nadziņam vienai no detaļām, lai ir tas reljefs stepējot. Ja? Tātad, ja jūs gribat kaut ko stepēt, jūs varat vai nu šo ņemt, vai, nu, ja nav tāda mājā, šīs nopērkams AliExpressā, arī Temu noteikti ir, varat izmantot sinteponu, bet plānu. Vai, ja jūs ņemat biezu sinteponu, es tūlīt parādīšu, ko var ar viņu darīt. Tātad, lūk, ņemam sinteponu, vai nu pērkam visplānākos zem 1 centimetra biezumā, vai šis ir jau gabaliņš no biezā sintepona. Ja sintepons ir ļoti pufīgs, jūs varat viņu vienkārši sadalīt. Nu, šādi, ja? Tātad vairākos slāņos, un jums pietiks ar diezgan plānu slānīti, kuru var arī nopresēt, lai viņš nav tik pufīgs. Varat arī ņemt tādu nedaudz biezāku un patrenēties. Atkal mana meistarklašu meitenes zina, kā mēs daram šo ar somām šo triku. Ja? Tātad mēs ņemam sinteponu un ar gludekli caur lupatiņu mēs viņu nopresējam ar tvaiku. Tātad liekam sinteponu, liekam auduma kokvilnas gabaliņu pāri un ar karstu gludekli un ar spēcīgu tvaiku gludinam un spiežam viņu kopā, un viņš sanāk tāds stingrs un plakans, nu gandrīz kā šīs materiāls. Ja? Tātad, un ar to mēs arī varam uztaisīt to nadziņu kapucei stingrāku un arī nošūti, nu šādi kā man, piemēram. Ja? Un būs tāds smuks neliels reljefiņš, ja, šīm te vīlītēm. Nu, tā es ceru, ka var redzēt. Ja, tātad varat pamēģināt arī šādi. Tātad, ja nav šāds materiāls, speciāli nav nekur jāskrien, bet ja mājās ir kaut kas līdzīgs sinteponam, tad varat arī to izmantot. Var arī neko nepildīt biezu, tiešām var atstāt kā ir un vienkārši nolīmēt ar līmaudumu abas tās detaļas un viss. Ja. Tātad šādas, lūk, šī naga detaļiņa, ja, divas tādas. Tātad no auduma piegriezīsim un nolīmēsim ar līmaudumu. Un arī tā būs labi. Tā kā bez stresa. Galvenais, lai tiešām viņš nav tik mīksts, ja? Jo tad no viņa ne jēgas, ne skata nebūs. Bet ja viņš būs tāds stingrāks un foršāks, tad viņš tomēr dos to odziņu tai kapucei. Man patika. Es arī ļoti ilgi domāju, vai es viņu gribu, varbūt viņš tur pārāk ekstravaganti izskatīsies, vai vēl kaut kā tā, bet kad uzšuvu man patika, man tiešām patika, man viņš netraucē, man liekas, ka tieši viņš dod tam šai detaļai tādu interesantu, tādu akcentiņu. Tā kā pamēģināt, bet ko es vēl gribēju teikt? Es gribētu otrai šādai te kapucei uztaisīt šo te detaļu nedaudz šaurāku. Par to es arī pastāstīšu. Ja? Man patīk, bet man prasās mazliet viņu samazināt. Ja? Un tad paskatīsimies, kas man sanāks. Tā kā es nebaidos mēģināt. Es zinu, ka sanāks vienalga forši. Ja? Un viss tagad pietiek man daudz runāt. Slēgsim iekšā šo mašīnu. Overlocks mums šeit pat var nenoderēt. Vienīgais, ja jūs strādājat ar ļoti irstošu audumu, tad varat arī overlocku sagatavot, bet principā mums pietiks tikai ar šo mašīnu. Ja? Gludekli, rīgi adatas, šķēres, viss kā parasti, un varam sākt. Nu ko, tagad pārslēdzamies un sāksim kopā šūt. Un tā, sāksim. Šīs tagad nedaudz noteikti meitenēm, kas ir mani šī meistarklasēs atgādinās meistarklasi. Principā tā tas arī ir, tikai bez maksas. Ja jūs man pēc šī uzsauksiet kafiju, es noteikti priecāšos. Ja? Tad es zināšu, ka tas jums patika un noderēja. Un tā, tātad žurnāls Burda. Burda 10.25. Ja, tātad oktobrs. Ja kādai nav pieredze ar Burdas žurnāliem, varbūt jums šīs video vienkārši noderēs. Ja? Tātad, lūk, 126. detaļa. Un viņa atrodas tā kā kopā ar gan somas, gan jostas detaļām. Ja? Tad interesanti izvietots, redzat, viss kopā. Ja? Es jau piegriezies, es vienkārši tā īsumā pastāstīšu, ja kādai noder. Tās, kuras nezinu, varbūt ar burdu nav strādājušas, viņām lapas parasti nāk no sākuma kopā, viņas ir jāpārgriež. Ja? Tātad divas lapas, kas ir savienotas vienā, un tur tādas šķērītas uzīmētas, redziet, te tādas šķērītas, ja? Un te visā garumā ir jāpārgriež. Es tagad domāju, ka visi šo jau zinu, kurš jau nezinu burdu, bet ja jūs tikko sākāt savu šūšanas ceļu, varbūt jums šī informācija noder.
Tātad kapuce ir 1., 2., 3., 4. somai un jostā ir nākamās visas detaļas. Ja? Tātad mums vajag 1., 2., 3. un 4. un zaļās līnijas. Ja? Tātad šeit rakstīts zaļās līnijas, mēs meklējam. Izmērs 1, tur nav nekādu izmēru daudzuma izvēles, ja? Tātad visiem būs viens izmērs. Un vēl svarīga piebilde šajā te kapuces piegrieznē. Pirmo reizi laikam man trāpījās, kad piegriezne ir ar vīles tiesām. Tātad tur ir 2 paralēlās līnijas, kas nozīmē, ka vīles tiesas piegrieznē ir iekļautas. Parasti burdām viss ir gandrīz bez vīļu tiesām. Un, lūk, es izņēmu piegriezni. Ja, tātad šī būs viena detaļa šallei. Ja. Un tālāk ir pati kapuce. Te ir arī iešuvīte. To noteikti zīmējam. Un redzat, ja 2 līnijas, tātad ir vīļu tiesas ierēķinātas. Un šī ir kapuces vidusdaļa, un šī ir tā nadziņa detaļa. Ja, visas līnijas, kuras mēs redzam uz piegrieznes, vienmēr zīmējam arī uz piegrieznes. Sveiciens meistarklašu meitenēm, jūs šo zinat. Ja, tātad viss, ko jūs redzat uz piegrieznēm uzzīmētu, visas līnijas, visus ciparus, visus zīmējam arī uz šīm te piegriežņu detaļām. Ja? Tā, nu un piegriežņu papīrs ir jau nopērkams jebkurā kancelēs preču veikalā, ja jums vēl tāda nav. Un kāpēc man šāds ir? Atklāšu varbūt noderīgu knifu. Ja jūs pērkat jaunas mēbeles, tur starp detaļām mēdz būt šādas lielas, balta, skaista papīra loksnes, kuras ārā nemetat, viņas ļoti labi der piegrieznēm. Ja? Tā kā nesen bija iegādātas dažas jaunas mēbeles, un tur šādas bija. Nu, ārā mēs tiešām nevajag, jo viņu bija ļoti daudz. Tā kā tagad piegrieznes būs man ar šādu zīmīti. Kā jau es stāstīju, audumus var izvēlēties, nu, jebkādus praktiski, kas jums mājās ir atlikumos. Vilnas audums man bija šāds, parādīšu, cik viņš bija plāns, ja? Tāds vidēji plāns, biezs, bet viņam pūš vējš cauri. Tā kā, ja jūs gribat tādu siltāku un vēja izturīgāku, ja varbūt jums jāskatās, tad vai nu jūs odarē izvēlaties kaut ko šādu vēju atgrūdošu, ja? Vai pašai kapuces detaļai, vai nu, flīsis manā gadījumā šeit noteikti to situāciju arī ļoti labi uzlaboja. Tā parādīšu. Ja? Tātad šajā savā kapucē es šuvu šādi. Man tikai no flīsa bija šī te iekšpuses detaļa. Ja? Tātad detaļa, bet no viss šī iekšpusīte. Es šajā nākamajā variantā es šūšu tā, kad iekšpuse man būs no flīsa un šalles viena puse šī te arī iekšējā. Ja? Arī būs no flīsa un stepēta auduma detaļa būs ārpusē. Ja? Tā kā es nedaudz pārveidošu piegriezni, jo šoreiz man vairs nevajag šādu te variantu. Ja? Šeit mēs redzam, ka detaļa būs ar locījumu, to mēs šujot arī, es tālāk arī pastāstīšu, bet nākamajā kapucē man būs viņa no 2 detaļām, tā kā sastāvēs bez locījuma. Nu tā, un tagad es griezīšu jau ne pēc noteikumiem, varbūt kā tieši žurnālā bija rakstīts, jo auduma man ir mazāk, ja, un es pirms tam jau pieliku, paskatījos, vai man pietiks, ja, un man smuki sanāk. Un, redzat, man šāds te gabaliņš, ja? Tad man būs atkāpe no tā, kā ir plānots tur pašā sākumā. Ja? Šeit ir locījuma vieta, un lūk šādi es likšu šo te detaļu, ja? Un piegriezīšu. Un te detaļa, ja, oriģinālajā variantā šeit ir locījuma vieta. Redzat, te ir vīļu tiesa uzzīmēta, šeit viņas nav. Ja? Tātad šī ir locījuma vieta. Tātad oriģinālā variantā jums viņa jāliek pie maliņas lūk šādi, ja? Lai jūs varat viņu piegriezt un šūt pēc tam tikai šīs te 2 detaļas, 2 maliņas kopā. Manā gadījumā tagad man būs jāšuj visas 3 detaļas kopā, jo man būs kombinēta šī te kapuces detaļa. Ja? Tātad griežam šo, un otra detaļa man būs šī. Šeit ir 2 audumi, ja? Tātad 2 kārtās, jo mums vajag 2 detaļas, šīs arī mums vajag 2 detaļas. Un vēl kapuces aizmugurē viena detaļa, kur arī ir no tā paša auduma. Tātad, lūk, šo mums vajadzēs tikai 1 detaļu. Žurnālā noteikti numuriņi ir, cik kuras detaļas vajag. Ja? Un nadziņa detaļas mums vajadzēs 2. Ja? Tātad, ja jūs šo šujat, tad 2. Tātad lieku, ierēķinu to, kad man vīļu tiesas jātaisa arī šeit. Ja? Tātad es šo te ņemu vērā.
Un tā, liekam. Ar adatiņām es nedurstīšu šo te audumu, jo viņš ir vēju mitrumu it kā necaurlaidīgs, ja, un tad es domāju, ka diezgan grūti būs, ja adatiņas izmantosim, ja, tā kā, nu tā, un vīļu tiesas nav, tad vienkārši nekas mums vairāk nav jāmēra un jāzīmē. Mēs uzreiz visu arī piegriežam līdz ar malam, ja? Tātad, ja jūs taisat pēc oriģinālā varianta, ja, šeit jums nekāda auduma lieka nav, un šeit nekas arī nav jāgriež, un jums tā detaļa būs tad, kad jūs piegriezīsiet, jūs viņu tā kā atverat vaļā, un viņa tāda dubultā liela ir, ja. Jūsu gadījumā tas var būt šāda te detaļa kopā, ja, un tādas detaļas jums tad ir divas. Un man būs vēl divas tieši tādas pašas detaļas no flīsa, ja, tā kā es viņas kombinēšu. Tā, ir arī šīs mums gatavs. Šo te mēs arī varam likt maliņā. Tātad jūs atceraties, ja jums kapuces ārpus un iekšpus ir vienādas, jums šādām detaļām ir jābūt 4, ja, 2 labās, 2 kreisās. Man būs no flīsa, tāpēc man ir tikai 2 detaļas, ja, tā kā es piegriezīšu vēl visu to pašu dubultā. Un tagad šī detaļa mums ir vajadzīga tikai 1. Ja. Mums vairs nevajag 2 auduma kārtas. Ja jums no vienādiem audumiem, tad jums vajag 2, ja? Tātad viss atkārtojās, ja? Un tātad liekam, ja jums ir akstains audums, skatāmies uzmanīgi, lai sanāk smuki viss savienots, ja? Tā. Ja jums ir rūtaina auduma arī, tad jūs atceraties, ja jūs, vēl piebilde, ja jūs piegriežat rūtainus audumus, skatāmies, lai tie rūtainie audumi savā starpā sakrīt, ja? Lai sašūti kopā tā, kur man palika šī te mūsu kapuce. Ja? Tātad skatāmies, lai abām detaļām, kas te ir, ja? Tās rūtiņas ir, piemēram, vienādā, ja? vietā. Lūk, viņas man ir viena pret otru, ja, sanāk. Šī detaļa man ir savādāk, bet tā ir, tā kā centra detaļa, un šeit man tā līnija sanāk pa vidu, ja. Un šeit arī es skatījos, lai rūtiņas man sanāk, centos tā audums ļāva. Šeit man redzat tās rūtiņas, ja, un šeit, tā kā jums tās detaļas piegriežot, jūs vienkārši saskaņojat tā, kā jums labāk patīk, ja. Ja nevajag saskaņot, tad nevajag. Tad viss ir vienkārši. Tā, lūk, šī detaļa arī mums ir ar visām vīļu tiesām. Šī būs 1. Un tad mēs varēsim piegriezt nadziņu. Un tad no flīsa tieši to pašu. Un šai detaļai es ieteiktu atzīmēt centriņus, ja? Tātad šeit ir līnija pa vidu, un es uztaisīju uz auduma iegriezumu augšā un lejā, lai pēc tam man nav jāmeklē. Nekas briesmīgs nebūs, ja uzreiz neuztaisīsiet, bet viņi var noderēt procesā, ja? Tā kā atzīmējam. Un tagad par šo te nadziņu runājot, savai iepriekšējai kapucei, es sapratu, ka es gribu viņu nedaudz mazāku, bet ne jau šādi mazāku, bet nedaudz šo te daļu, tā kā īsāku, ja. Un, vēl ko es noteikti, kas noteikti noderētu šajā gadījumā, arī es noņemšu visas vīļu tiesas, jo man tā vieglāk ir rēķināt, ja. Pēc tam piegriežot, es viņas tāpat varu piegriezt tā, kā man vajag. Lūk, oriģināli viņš šādi izskatās, varēju arī negriezt to apakšējo daļu ar to vīļu tiesu, bet tas nav nekas traģisks, ja? Tātad, un es gribu samazināt, pa kādu centimetru, lūk, šo te augšējo daļu, ja? Un es viņu tā, lūk, es negribu samazināt viņas šo te platumu, ja? Bet tikai, to augstumu. Un tā, tagad es pārlocīšu uz pusi un nogriezīšu nost lieko vienādi, ja? Tā kā 2 daļas, lai man kopā ir uzreiz, ja? Tā. Un es gribu, lūk, šādi. Tad viņa man būs nedaudz šaurāka, ja? Mazāka. Un viss. Un tagad es piegriezīšu 2 detaļas, un vēl es negribu šo te nadziņu stepētu. Es pēc tam arī šos te diegus visus izņemšu ārā, es tā domāju. Tā, lieku kopā. Atceramies, ka šeit es vīles tiesas nogriezu, tātad man viņas būs vajadzīgas. Es domāju, ka šeit es arī tomēr adatiņas izmantošu, jo audums staigā, ja, un vēl es gribu rūtiņus. Es tagad skatos, lai man arī sakrīt stepējuma centri.
Ja nu noder, jo es vēl neesmu izlēmusi, kā es taisīšu šo te detaļu, ja. Tā. Nu, tagad varu griezt. Nu, un šeit arī man noderēs šie te centriņi, te ir tāda centra līnija, un to es arī uz abām detaļām tā kā nedaudz iegriezīšu, lai viņi nepazūd. Tā, no šī te auduma mēs piegriezām visu. Jā. Un tagad mums jāpiegriež viss tieši tas pats no flīsa. Un viens svarīgs ieteikums, kad mēs piegriežam detaļas kapuces iekšpusē, ja, visas tās, kas atradīsies tieši šajā te vietā, ja. Šo nē, bet tieši šo te kapuces, tās malējās, ja, un šo te centra detaļu. Tās detaļas labāk piegriezt nedaudz mazākas, jo iekšā kapucē, lai neveidojās liekas audums, tad, kad mēs viņu uzvilksim, jūs saprotat, ja, ka kapucē, ja iekšpusē ir tā kā nedaudz mazāk vietas, ja, un līdz ar to tā iekšpuses detaļa, viņa var mēs tādus liekas auduma krokas veidot, ja, tāpēc tās detaļas tieši kapuces iekšpusē var nedaudz par dažiem milimetriem piegriezt mazākas. Es pastāstīšu, kuras tieši vietas kapuces detaļām es piegriezīšu mazākas. Nu tā, piegriezām visu. Un, lūk, ja šādas vēl divas detaļas man ir priekš šalles detaļas. Un tagad mēs nedaudz samazināsim šīs te detaļiņas, kas būs iekšpusē. Un es nogriežu nost, lūk, šajā te pusē, kur ir tas pusaplis, ja, šajās te abās detaļās pa puscentimetram nogriežu nost, ja, gar visu šo malu. Un arī šeit, arī šai detaļai es arī puscentimetru nogriežu nost. Un tas apjoms tā kā samazināsies, ja, un tik traki daudz vairs nebūs tas iekšpuses, ja, šīs te, man te ir, redzat, viss šajā kapucē ir smuki, nav tas liekais auduma apjoms, bet ja viņi ir par daudz, tad viņš metīs tādas nesmukas krokas, ja, liekās. Tāpēc es parasti noņemu nost lieko. Bet svarīga vēl piebilde, ja jums audums ir neelastīgs vispār, šis flīsis, viņam ir labi, viņš tā padodās, ja, es viņu pēc tam pielāgošu kapuces malai, bet ja jums audums ir tāds nestaipīgs galīgi, tad, griežot nost lieko, šeit visas detaļas, kurām ir kopā savienojums ar šīm daļām. Un šīm daļām labāk atstāt tādas, kādas viņas praktiski arī ir. Ja, tas nozīmē, ka jūs griežat nost nevis visu kā es vienādi, bet no sākuma un beigām atstājam oriģinālo platumu. Tikai pēc tam nogriežam no šo te iekšpusi. Tas ir, dzīvē tas izskatās apmēram šādi. Tātad šeit mēs neko neaiztiekam, ja, bet šādi. Ja, tātad šeit mums paliek tas oriģinālais lielums un šeit to pašu, ja. Mēs griežam nost visu, bet šeit atstājam to pašu izmēru, kas jau bija. Tā kā man flīsis tāds ļoti paklausīgs audums, ja, tad viņam var neiespringt tur uz to, kad jāsaskaņo tās maliņas. Bet ja jūs, piemēram, no stepēta auduma griežat, ja, visu, tad tur gan var būt, kad tam audumam, ja viņš nestaipās, jūs nevarēsiet pēc tam tās malas savienot smuki vienādi, ja, tāpēc labāk ir ņemt vērā šo te posmu. Vēl ko es aizmirsu pastāstīt pašā sākumā, ja jūs izvēlaties kādus vilnas, kostīma audumus, mēteļa audumus, noteikti apstrādājat sākumā viņus nogludinat ar tvaiku, ja, lai pēc tam mazgājot vai gludinot nav nekādu pārsteigumu, lai audums nesaraujās. Ja, tātad, ja jūs jūtat vai zinat, ka audumam varbūt kaut kādu pārsteigumu, ja, tad noteikti gludinam. Stepētu audumu es negludināšu īpaši, ja, te man viss ir... Es domāju, ka viss būs kārtībā, bet ja jūs šādu kā šo izvēlaties sākumā, ja, tad gludinam obligāti, jo šīs var nedaudz sarauties. Arī līmējot, piemēram, šo te detaļu, ja, viņš arī var sarauties, tāpēc pirms visa labāk tomēr drošībai apstrādāt kārtīgi ar gludekli. Nu tā, viss ir piegriezts, pats galvenais jau ir. Tātad, lūk, man ir šīs te divas flīsa detaļas, divas kapuces detaļas, ja, kas būs iekšpusē mīkstas un siltas, un šī te viena detaļiņa. Ja. Tā, viss. Mums ir viss piegriezts.
Mums ir viss gatavs. Un tagad tā, ja jūs taisat no kostīma auduma un audums ir mīksts, jums noteikti vajadzēs flizelīnu vai līmaudumu. Ja, tātad jūs piegriežat vēl tādas, 3 cm pilnīgi pietiek garas strēmelītes, kuras jums būs jāuzlīmē, lūk, pa šo detaļu. Abām nevajag, es parasti vienai pusē tikai līmēju. Ja? Tātad iekšpusē es nelīmēju, ārpusē vai otrādi var arī atkarībā no tā, kādus audumus jūs izvēlaties. Ja? Tātad šeit un šeit, kur ir tā taisnā mala. Ja? Te ir izliektā mala, to ne taisnajai malai. Es līmēju šīs te flizelīna strēmelītes, lai tas audums ir tāds saturīgāks, stingrāks un kapucē būs smukāka forma. Ja jums to nevajag, nelīmējam. Šeit man arī nevajadzēs, jo audums ir stepēts un diezgan arī tāds, labi formu turošs. Ja? Tā kā skatāmies pēc apstākļiem. Un ja jūs taisat nadziņu no parastā auduma, tad arī jūs varat piegriezt tieši tādas pašas līmauduma detaļas, var piegriezt līmaudumu bez vīļu tiesām, lai netaisītu biezākas vīles. Ja? Tātad piegriežam detaļas tādas, kā es viņu uztaisīju pēc vīļu tiešu uzlaižu nogriešanas. Ja? Tātad, lūk, šāda te izmēra arī piegriezīsim vai nu līmaudumu vai flizelīnu, arī sinteponu, ja jūs izmantosiet iekšpuses, ja, šeit te pildījumam, tad arī to var piegriezt arī tieši bez uzlaidēm. Ja? Mums viņas nevajadzēs tieši šai detaļai. Tā, tagad mēs gatavojam šujmašīnas, sildam gludekļus, sasinam adatas, un tagad mēs varam sākt šūt. Ja jums bail, kad nederēs, būs par lielu vai kaut kas tur varētu nepatikt, jūs sākumā noteikti varat nevis šūt, kā es uzreiz šūšu, bet sadiegt un uzlaikot. Ja, un paskatīties, vai tas izmērs jums patīk. Varbūt jums viņu vajag samazināt, ja, beigās. Tad labāk to izdarīt laicīgi, ja, pirms visu jau smuki sašuvāt un tad uzlaikojam un sapratām, ka neder. Tā skatāmies, visas detaļas mums ir. Ar šo te nadziņa detaļu es izdarīju sekojošo. Es pielīmēju pie vienas puses to pašu pildījumu, bet es atārdīju vaļā visu stepējumu, un otram es pielīmēju to stingrāko materiālu, ko es rādīju jums to balto. Ja? Tātad, lai kopā savienojot būtu diezgan stingri un tāds smuks viņš būs stepēts, jā, kā iepriekšējai kapucei. Tā, noteikti bez šī es vispār neko nešuju. Jā, tā tad liekam, kā es pacēlēju noteikti, jo tas ir ērtākais, kas var būt mašīnai. Ja? Noteikti iesaku pamēģināt. Es ielikšu citu adatiņu. Es domāju, ka šeit mums noderēs vai nu mikroteiks vai topstiča adata. Manas mīļākās ir topstiča. Es domāju, ka es viņu pamēģināšu sākumā. Un mums vajag melnus diegus. Un vēl es domāju, ka iespējams es izmantošu arī šo te soļojošo pēdiņu, jo mums ir stepēts audums un viņam patiks noteikti arī šī. Lūk, topstiča adatas man visvairāk patīk. Jā. Tā kā 80 to ņemšu, biezākas, resnākas manuprāt, nevajag. Un pamēģināsim šūt ar tām. Tā, pāris testus uztaisīsim uz paraudziņu, paskatīsimies, kā viņa šuj, jā, kā tās adatas uzvedas. Tā, viss ir baigi forši. Es domāju, ka mēs mierīgi varam sākt. Tā, ko, sāksim varbūt ar iešuvēm. Tātad mums ir visām detaļām iešuves. Liekam kopā. Jā. Un šūsim. Ja jums audums mitrum necaurlaidīgs, tad cenšaties adatiņas durt tur, kur jums nebūs viņas redzamas. Ja? Tātad mēģināt šādi darīt. Tur, kur paliks vīlītē, piemēram, šīs te sadurtās vietiņas. Ja es tā uz ātro rādu, bet labāk varbūt darīt tad šādi. Ja? Taisa visas mūsu iešuves. Pirmo parādīšu. Ja? Tā, pirmā iešuvīte mums ir. Un tagad visām pārējām detaļām. Un vēl parādīšu, ko es vēl daru ar iešuvēm. Tātad, lai nav bieza šī te vietiņa, ja, šīs te
Ja audumi ir pabiezi, ja, lai viņi netraucēs, daru vēl šādi. Nogriežu nost lieko. Lūk šādi, ja. Un pēc tam gludinu šo te visu uz malām, ja. Tā tad atveru vaļā un atgludinu lūk šādi. Un tā mums sanāk plānākas vīlītes, kad mēs kopā visu šūsim. Nu, un arī flīsa detaļām es arī daru to pašu. Es nogriežu apmēram līdz 0,5 centimetram. Varbūt nedaudz lielākas, ja, šīs te vīļu tiesas nost, ja. Un arī, ja prasās, tad nedaudz arī pa vidu vēl iegriežu, lai pēc iespējas tālāk es varu atgludināt vaļā šo te iešuvi. Pagaidām es nejūtu, lai mašīna protestētu. Es samazināju pēdiņas spiedienu, ja, lai viņa tik stipri nespiež audumu, ja, un līdz ar to pagaidām ar šo te pēdiņu ir viss kārtībā, viss šuj ļoti labi, un pagaidām soļojošā pēdiņa man neprasās. Ja procesā prasīsies, es viņu nomainīšu. Tā, un tagad es atgludināšu vaļā šīs te vīlītes, jā, lai viņas tādas smukas plakanas. Gan flīsi īpaši spiest neko nevar, te tā viegli, jā, lai otrā pusē nepaliek nospiedumu. Gludinam visu no kreisās puses, protams, un tagad mēs varēsim jau to kapuci likt kopā. Nu tā, tagad mēs varam savienot visu ar knaģīšiem vai ar adatiņām, kā kuram vieglāk, jā. Tātad šī te detaļa nopaļotā ir šeit kapucas apakšā, jā. Un tā, es ņemšu adatiņas, pamēģināšu. Savienoju es pa šo te apaļo pusi, tā ir ērtāk, jā. Tā, un vīles tiesa mēs atceramies, mums ir centimetrs. Tā, un liekam kopā. Es parasti daru tā, es līdz kaut kādam taisnām posmam noslēgumam es taisu šādi te no vienas puses savienoju, ja? Tad es paņemu savienoju no otras puses, ja? No augšas, atkal visas tās detaļas, ja? Un tur, kur lielākais nopaļojums, tur jābūt tādiem nedaudz lēnākiem un smuki jāsakārto šī te daļa, lai nav tā, kad pēkšņi sanāk vai nu pa garu viena detaļa vai pa īsu, ja? Tātad pakāpeniski liekam kopā. Ja grūti ar adatiņām vai ar knaģīšiem, un tad šo te apaļo daļu mēs šādi te tā kā pielāgojam tai taisnai daļai. Nevis stiepjam viņu tā, lai viņas abas ir taisnas, bet tieši otrādi liekam viņu tādu brīvāku, ja? Jo savienojuma vieta jau mums ir zemāk, nevis augšpusē, ja? Tad mums ir svarīgi šo te daļu smuki savienot, ja? Tāpēc tas nopaļojums, viņš jātur tāds, tā kā vaļīgs, ja? Nav jāstiep viņš nekur, bet tieši otrādi, ja? Lūk šādi. Tagad mēs varam nošūt. Arī šūšu es pa šo te pašu nopaļoto daļu. Ja? Varam nošūt vienu daļu, tad pievienot otru vai pievienot abas tagad un šūt vienlaicīgi visu. Un to pašu mēs daram arī ar flīsi, ja? Tos kreisās pusītes uz āru, labās uz iekšu. Un arī tieši tādā pašā veidā mēs savienojam arī šo. Ja? Varam visu vienlaicīgi izdarīt, lai ātrāk iet, ja? Process tā kā flīsi arī savienojam tieši tāpat, ja? Un šajā brīdī es arī iesaku uzreiz šo te detaļu salikt kopā un nošūt, ja? Jo mums viņu ļoti drīz arī vajadzēs, ja jūs viņu tā esat, ja? Tātad saliekam arī labās pusītes kopā un savienojam un arī nošūsim šo te detaļu, ja? Tā kā, un nošūsim tikai pa šo pusīti, ja? Šo taisno malu mēs neaiztiekam. Tā. Šūsim. Ja mašīna nebuksē, ja mašīna šuj labi, tad viss pēdiņas mēs varam nemainīt, ja neko varam īpaši vairs nedarīt. Ja mašīna tomēr vēl kaut kādus papildus palīdzību prasa, ja, tad es gan uzlikšu soļojošo pēdiņu. Te pagaidām viss ir kārtībā, tātad pēdiņas regulēšana, pēdiņas spiediena regulēšana strādā, viss notiek. Es izvēlējos, protams, ne tos vieglākos materiālus mašīnas testēšanai, jo flīsis nav no tiem tādiem pašiem plānākiem un vieglākiem, bet viss notiek forši, nekas nekur nebremzē, ļoti smuki šuva, ja, vīlīte ir skaista, tā ka viss ir kārtībā. Un tagad pamēģināsim šo te stepēto audumu šūt, arī paskatīsimies, kā mašīna uzvedīsies, ja. Tā viss labi, adata arī der, izskatās mums adatu arī nevajadzēs citu, ja, tātad topstiča adata strādā labi. Ja, mēs varam turpināt šūt.
Tad šajā nopaļojumā es pat ieteiktu sadiegt, ja nav tāds ietrenēta roka, ja, uz šo te. Tātad sadiegšana mums noteikti šeit palīdzētu, ja ir grūti, ja. Tā, un šujam pa apaļo pusi. Nu tā, un šī te detaļa mazā mums ir jāsašuj kopā, ja. Tā, mazliet dūriena garumu samazināsim un nošūsim. Nu te es gar pašu šo te maliņu šūšu, ja. Es nešūšu kopā šos te materiālus, bet tā, lai plānāka vīlīte ir. Tā, gar pašu maliņu. Nu tā, nošūja, un te mēs varam nogriezt īsāku šo te, samazināt nedaudz šo te posmu. Vai vēl uztaisīt tādus mazus robiņus, ja. Tādus, ja ir ļoti nopaļota detaļa, tad varam šādus te mazus trīsstūrīšus ik pa brītiņu posmiņam, ja, izgriezt. Lai pēc tam smukāka forma ir šai detaļai, ja. Tā, lūk, šādi te. Izgriezām. Jā. Tā, viss cauri šai te mūsu detaļai. Lūk. Tā, un pēc iegriešanas mēs viņu mierīgi izgriežam uz labo pusīti, ja, šādi. Un pēc tam mēs varam, ja audums ļaujās gludināšanai, mēs varam pagludināt, ja nē, tad mēs vienkārši varam nostiprināt jebkādā veidā. Ja, un tālāk es parādīšu, ko es vēl darīšu ar šo detaļu. Un kad kapucas detaļas sagatavojat, arī šo detaļu mums ir jāpabeidz, ja jūs viņu šūsiet, ja? Jo mēs nevarēsim savienot abas kapucas detaļas, ja šī detaļa mums nav gatava. Un vēl es izdaru vienu lietu pirms gludināt, ja? Tātad šim detaļām, kur ir tā taisnā mala, es to taisnā malas uzlaidītas nedaudz iegriežu, ja? Tajā vietā, kur ir vislielākais nopaļojums, ik pa 3–4 centimetriem, ja, lūk, šādi te mēs iegriezīsim, lai atgludinot vīles katru savu pusi, mums ir smukāks skats un šīs te taisnais posms mums tā labāk izskatīsies, ja, jo savādāk viņš traucēs un vilks to detaļu, kā pareizāk pateikt tagad, ja, tātad, ir labāks gludināšanas rezultāts, ja mēs nedaudz iegriežam. Līdz pašai vīlē, protams, neatstājam kādus 3 milimetrus no vīlītes, ja? Tāpēc, kad mēs šo te gludinam vaļā, tad tā vīlīte, viņa izskatās šādi pēc tam, ja? Ja mēs neiegriežam, tad šīs te posmas, viņš tā kā vēl kopā šo te daļu. Tā kā, ja vēlaties pamēģināt, tad varat pagludināt vienu pusi tā un otru tā un paskatīties, vai būs starpība. Un vēl es nogriežu šādi slīpi visus stūrus nost, lai netraucē šujot, ja, lai mums atkal nav biezas vīlītes. Ja. Un arī apakšmalā visur, kur tās vīlītes mums ir, ja, es nogriežu nost šos te stūrīšus. Tā, lūk šādi, ja. Nu tā, kapuces abas detaļas man ir sašūtas, ja, es viņas tā kā viegli pagludināju, cik ļāva audums, ja, un otrā pusītē, lūk. Es domāju, ka es nešūšu pa virs neko, jo ir labi. Un flīsim es arī nedaudz pagludināju arī no kreisās puses šīs te detaļas. Ja, viss. Flīsim viegli. Te nekas nav tāds īpašs. Un tagad tā. Lūk, šī te nadziņa detaļa. Es viņu šādi sadiedzu un sadiedzu es tāpēc, jo, kad audums ir ļoti slidens, ja, viņš ļoti kustās. Ja audumi ir vairāk paklausīgi, tad pietiek principā ar adatiņām un vairāk neko var nedarīt. Bet šādi man likās drošāk, jo šeit būs dekoratīvās vīles, kuras ir vienmēr redzamas, ja, un te man prasītos tāda lielāka rūpība šujot. Un es šūšu vairākas līnijas paralēli viena otrai, lai ir smuks stepējums, ja? Un pirmo, es rēķinos ar pēdiņas šo te maliņu un tādu platumu arī taisīšu visām līnijām, es tā domāju, tā sanāk. Tā dūrienu nedaudz lielāku uztaisīsim, uz 4 uzliksim, ja? Un tagad tā. Lūk, pirmā ir. Šādi es šo te visu detaļu gribu nošūt, lai izveidojas tāds smuks reliefiņš viņai, ja. Tātad nākamā līnija būs tieši blakus. Iepriekšējai sanāk atkal pēdiņas maliņa ir pie šīs te
nošūtās vīlītes tagad, ja? Tā kā lieku tieši blakus. Nu, un tieši tik lēni arī šūši, ja? Tad otra līnija tieši turpat, kur beidzas pirmā, pareizāk sakot, pēdiņas maliņa, tieši tur, kur beidzās pirmā vīlīte, ja? Nu tā. Nu, šādi pakāpeniski mēs visu detaļu nošūsim. Var jau, protams, arī to nedarīt, var atstāt tikai vienu vīlīti un viss, ja vairāk neko nešūt. Nu, man likās, ka būs stilīgāk šāda te nostapēt, un tāds smuks reliefiņš veidojās, ja? Tā kā, un pakāpeniski tā viena otrai blakus, ja visas šīs te vīlītes arī uztaisīšu. Nu tā, man sanāca šāds te skaistums. Redzat, cik smuki, ja? Tā, nu es esmu tikusi tik tālu, kad gandrīz visas detaļas ir saliktas kopā. Tātad es sašuvu arī šīs te detaļas garās, ja, ar to šaurāko malu, ja, abas kopā. Un arī no flīsa to pašu izdarīju, sašuvu kopā, lūk, šīs te divas garās detaļas. Un kapucei mums arī ir gatavas šīs te viena daļa no flīsa, otra daļa no pamatauduma un vēl detaļa no šī te nadziņa detaļa arī ir gatava. Un tagad mēs šūsim visu šo te kopā un šeit jau paliek pavisam maz. Nu, lūk, šādi savienoju. Šūt varat gan pa šo pusi, ja jums ērtā, gan pa šo te principā ir vienalga. Un, ja jums nav šīs te nadziņš, tad jums, protams, būs uzreiz jāsavieno šīs te abas detaļas kopā, bet tā kā man ir tas nadziņš, ja, tad man vēl šīs ir jāizdara. Tā, nu, lūk, šādi izskatās, ja, smuki. Tā, sašūsim šo te pēdējo detaļu, kura ir domāta kopā savienošanai, un pa šo laiku jūs varat ieslēgt gludekli, jo mums būs jāpagludina šaules detaļām vīlītes, ja, tās, kuras tur ir pa vidu. Tā. Nu, un šo te nadziņu šujam tik tālu, lai pēc tam ar nākošo posmu šujot kopā šīs divas detaļas, lai tā vīlīte mums nav redzama tā tad nedaudz tuvāk tomēr malai nekā kapucei, ja. Tā. Nu, pagaidām es šuju ar Top Stitch adatu numuru 80, viss ir kārtībā, viss šujās ļoti labi. Dūrienus neizlaiž un arī šo te biezumu, kas jau ir diezgan nopietnas šeit, arī mierīgi šuj. Tā kā mēs pie reizes arī testējam mašīnu, ja, lai saprastu, kā viņa uzvedas. Un tāpēc es arī izvēlējos tādu netik vienkāršu audumu, lai ir interesantāk. Tā, lūk, nadziņš ir piešūts. Viss ir skaisti. Redzat, cik smuki. Tādu reliefiņu. Tā, un tagad mēs varam jau savienot kapuces detaļu ar šo te oderes detaļu. Parasti es centru savienoju, un tad no centra uz leju savienoju visu pārējo detaļu. Ja? Un tad arī to pašu ar otru pusi. Ja? Šādi te mēs savienosim. Te arī pie reizes paskatīsimies, kā mašīna tiks galā ar šo te diezgan biezu vietu. Jā, te ir diezgan salikts jau kopā. Tā kā mums būs arī testa brauciens. Un šūšu es pa šo pusi, lai redzētu arī šo te vīli, ar kuru es to nadziņu piešuvu. Un lai es varētu orientēties, ja, pēc redzēt to attālumu un paslēpt viņu šujot. Tā. Nu tā, mēs tikām līdz šim te biezākam posmam. Tagad skatīsimies, kā notiks te viss. Parasti es nekad nesteidzos, es ļoti lēni šuju tādas grūtākas vietas. Izskatās, viss ir baigi labi, tiešām labi. Kā mēs uzreiz tādu grūtu uzdevumu mašīnai iedevām pirmajā braucienā. Un tagad tā, mēs varam griezt visu uz labo pusi un gludināt un šūt jau kapuci tā kā kopā, ja? Tad visu. Bet es daru vēl šādi, lai man ir vieglāk tālāk strādāt šo te vietu, tur, kur ir odere, ja? Nu, manā gadījumā tas ir flīsis. Šajā vietiņā es nošuju vienu nostiprinošo vīlīti, visas vīļu tiesas viss uz šo te oderes pusi, un šeit milimetru divus no maliņas es šuju vienu tādu vīlīti, lai šīs viss būtu kopā, un pēc tam arī, kad mēs izgriezīsim visu uz labo pusi un šūsim, mums būs daudz ērtāk, ticat man. Ja neesat mēģinājuši, tad pamēģināt, ja? Tātad šeit pašā maliņā
gar pašu maliņu, lūk, šādi te. Visu šo te detaļu, ja, mēs nošūsim. Un sanāk tāda maza vīlīte, viņa praktiski te šajā pūkainajā audumā praktiski nemanāma, bet tālāk viņa dos tiešām daudz, es parādīšu un pastāstīšu. Nu, un te mums vēl biezāks savienojums, ja, tagad mums ir vairāk audumu kārtas, mēs skatīsimies tagad, kā mums ies. Tātad viss notiek, viss ir labi, un tagad būs šeit vēl biezāks, redzat, šeit mums tās vīles ir, jā. Paskatīsimies, kā mums ies. Lēnām. Mazliet varbūt grūtāk, bet galā tika. Tā, un vēl viena. Šeit arī var izmantot biezuma kompensātors, noteikti noder, ja tādi biezāki savienojumi, ja, tad var pamēģināt palikt apakšā to, un noteikti būs ērtāk. Lūk, šādu, ja, varam palikt apakšā, tur, kur ir tādi vairāk biezāki savienojumi, lai mašīnai nav tādi kalniņi priekšā, ja, tad šo kalniņu būs viņai vieglāk pārvarēt. Tā, kalniņam pāri ir, un pēc tam var arī šeit, lai arī tālāk to kalniņu viņa neizjūt, ja. Viss ņemam ārā un šujam tālāk. Un visu smuki nošuvām. Tā. Lūk, es sadiedzu. Šādi man noteikti būs vieglāk strādāt, ja, jo šīs audums man tā īsti negludinās. Un tagad es varēšu mierīgāk visu izdarīt un nošūt. Tātad es ņemu, lūk, tagad no labās puses, jo šī jau skaitās dekoratīvā vīlīte. Taisīšu viņu nedaudz garāku, apmēram 4 mm. Un mēģināsim nošūt, noteikti spiedienu samazināt. Ja biezākas vietas, ja šo es tagad samazinu arī spiedienu pēdiņai, ja augšpusē atceramies iepriekšējā video es stāstīju. Un tagad šūšu šādi. Nu, un te atkal skatāmies, atkal biezāka vieta, ja mēs atkal testēsim. Kā tiks galā ar šo te posmu. Nu, manuprāt, viss ir ļoti skaisti. Es speciāli šuju lēnām, jo šādas vīles steigu neprasa, jo lēnāk šūsiet, jo skaistāk sanāks beigās. Ja? Un arī, lai neveidojās tādas nobīdes audumam, tādas, lai pēc tam šī te vīla neizskatās, piemēram, šādi te sašķobījusies, lai ir skaisti, tad labāk pirmais ir diegt, otrais šūt ļoti lēnām, samazināt pēdiņas spiedienu, vai, ja ir augšējais transportieris, tad var izmantot arī šo, ja, atceramies šo te detaļu. Nu, es tagad mēģinu bez, lai ir interesantāk. Tā, un viss ir super. Tā. Tā, nu skaisti. Jā, viss ir sašūts vīles. Ideālas un dūrieni nekur nav izlaisti. Visi forši. Lūk, redzat, cik skaisti. Lūk, šādi nošūts, ja, un tagad mums kāpots sodera ārā nelīdīs, viss smuki turēsies, ja, un viss būs ļoti skaisti. Un tagad mums vajag savienot šo apakšdaļu kopā abas detaļas, lai viņas vairs nestaigā, un sašūt arī kopā, lai mēs varam piešūt arī šallīti pēc tam, ja. Tā, kāpots mums šādi izskatās tagad, visa apakšmala ir nošūta, ja, tātad mēs kopā visu sašuvām, un tagad viss, tagad augšpuse, nu, mums jau ir gatava praktiski, un tagad mums vajag mūsu šallīti, un šallītēm, kā jau es teicu, šīs te vīles labāk atgludināt, ja, tātad uz katru savu pusīti, un ja jums viņa ir vienā detaļā, tā kā piegrieznē ir sākumā domāts, ja, tad jums vienkārši sanāk viena šī te kopējā detaļa, ja, ar locījuma vietu, nu, man ir divas viņas, ja, tā. Un šeit arī es ieteiktu nogriezt stūrīšu slīpi nost, lai mazāk audumi ir. Tā, un šeit tā kā es nedaudz atkāpos no oriģinālās piegrieznes, un man šalle sanāk nevis no 2 detaļām, bet no 4, ja, tad es varu darīt vai divos variantos šo te tālāko posmu, vai es varu piešūt tagad kapuci pie šīs te
detaļas un tad šūt otru klāt, vai sašūt kopā šīs te divas detaļas, tā kā viņas ir domātas oriģināli piegrieznē, ja? Tad taisnā mala, kur man bija locījums, ja? Tur es varu viņas, un es uzreiz arī sašūšu tagad, tātad taisnās malas mēs sašūsim kopā labā puse pret labo, ja? Un tad viņus izskatīsies uzreiz tieši tāpat, kā viņi izskatījās tajā oriģinālajā piegrieznē variantā, ja? Tātad tikai šo malu es aizšūšu ciet vienu taisno. Nu tā, praktiski jau fināls, lūk, kapuce gatava, un šallei es arī, lūk, savienoju kopā, ja, šo te vīlīti. Man liekas, kad ir pareizs lēmums likt šajā pusē flīsi, jo šī daļa būs pie kakla tieši un būs daudz patīkamāk, mīlīgāk, ja, nekā tāds vēsais, diezgan mitrum, necaurlaidīgais audums. Ja. Tā, nu tā, ņemam mūsu kapuci un liekam klāt. Nu, šeit man ir viegli saprast, kur likt. Ja, tātad šo te daļu pie šīs audumus tieši savienojam savā starpā. Ja, šeit centriņu mēs arī sameklējam un savienojam visu kopā. Šī daļa paliek pagaidām nepievienota. Ja, un uz katru pusi tagad no centra parasti es visu savienoju, ja, liekam kopā, lūk šādi, ja. Tā. Nu, lūk šādi savienoju visu. Un atkal atgādināšu, ja grūti šūt šādi, labāk sadiegt, ja audumi ir tādi nepaklausīgāki. Viss, ejam pie šujam kopā. Lūk, šādi tagad izskatās mūsu kapuci, ja? Tad jums arī, principā, jābūt tādam pašam skatam, pat ja jums šī detaļa ir, nu, šīs detaļas ir no viena gabala, ja? Tā, nu, redzam, šādi mēs piešuvām. Tagad es ieteiktu, ja ir iespēja pagludināt visas vīlītes uz šo te šalles pusi, ja? Tātad uz leju visu, lai viņas, nu, tā smuki jau ieguļās tur, kur viņām ir jābūt. Un mēs varam jau ķerties pie šalles pārējās daļas savienošanas, un viss viss būs gatavs. Nu, un tagad būs diezgan vienkārši. Tātad mēs atlokam šo te ar labo pusi uz iekšu, ja, uz iekšpusi šo te detaļu. Var nedaudz piestiprināt šeit pa vidu, kur ir vīlītes, lai nekas nenobīdās pagaidām, ja. Vienkārši uz šo te brīdi. Tā, un tagad šo te visu garo detaļu mēs sāksim šeit no šīs te vietas. Man te ir jānogriež arī nedaudz liekais audums stūrītī, lai viņš man netraucē. Jā, un tagad es pārlocīšu. Lūk šādi, ja? Un šūšu kopā šo te detaļu. Nu tā, savienoju, lūk šādi, ja? Šo te šalles detaļu. Šeit pagaidām atstāšu šādi, ja, līdz pašai kapucei man neliels, nu, centimetrs palika, ja, aizšūšu sākumā visu šo, arī tieši to pašu izdarīšu otrajai pusītei, un pēc tam parādīšu vienu knifu, kā smukāk pabeigt šo te daļu. Nu tā, gandrīz viss gatavs. Principā jau var izgriezt uz labo pusi, bet vēl nesteidzamies. Nogriežam tikai lieko audumu no stūriem, ja, lai netraucē, un no šiem te spicajiem stūrīšiem, ja? Un tūlīt parādīšu vienu knifu, kā smuki pabeigt šo te kapuces šūšanu. Tātad skatāmies, mums šeit ir tāds caurums, ja? Un šeit mēs neesam vēl aizšuvušas neko. Un tagad mēs ņemam to kapuci un mēģinam viņu tā kā ielocīt iekšā. Nu, tā kā gandrīz vai tajā iekšā šajā te detaļā, ja? Un tagad skatāmies. Es pamēģināšu, redziet, savienot šo te centriņu, nu, apmēram saprast. Ja redzat, es kapuci tā kā ieliku iekšā šajā te tunelī, redzat, ja? Mēģinam. Šeit mēs savienojam, lai neaizmūk. Vienkārši tīri, lai redzētu, ja šo te visu redzat, šo te posmu. Tagad mēs redzam šādu skatu, ja? Kapuci mums ir iekšpusē. Tagad mēs pievienojam, sakārtojam visu smuki, lai nekas nekur lieki neiešujās, un pievienojam šo te nepiešūto daļu pie kapuces šīs te maliņas, ja? Tātad, lūk šādi. Bet nevajag pievienot līdz pašam galam, kaut gan var arī tā, ja nav pārāk bieza šī te detaļa.
šeit jums jādarbojas uz izjūtām. Ja jūs jūtat, kad jums te viss tā smuki, redzat, man tā smuki viss iegūlās iekšā, ja kapuce pārāk bieza, iespējams jums nesanāks viņu tik smuki šeit salikt, ja? Man sanāca. Tātad es principā jūtu, kad es varu aizšūt šo te vīli līdz pat šim tem centriņam, ja? Tātad, ja jums bail, jūs varat šūt arī mazāk, ja? Jūs varat, piemēram, šeit kaut kur apstāties vai šeit. Te nav nozīme, principā, tam attālumam, galvenais, šo te sākumu vismaz kaut cik aizšūt ciet, ja? Tātad savienojam, lūk šādi. Es šūšu līdz centram, es jūtu, kad man kapuce te smuki ir iekšā, ja? Un netraucē, un es to varu, bet jāskatās ir arī, mums vēl otra puse būs jāpiešuj, mums jāskatās, lai mēs tur fiziski visu varam izdarīt. Tā kā šeit tiešām paļaujamies uz izjūtām, vai skatāmies, ja man sanāca, tad jums arī noteikti var sanākt, bet es jau nezinu, kādus audumus jūs izmantosiet, ja, tāpēc šeit tiešām skatāmies uz saviem audumiem un uz to, kā jūs jūtat, vai jums viss šīs te izdosies, ja. Ja bail, tad tiešām, 5-10 centimetrus no šī te, kur kapuce mums sākas, ja no šī posma, varam aizšūt ciet. Tā, šādi izskatās tagad, ja? Sašūtējs, redzat, tā kapuce it kā ir iekšā, ja? Un tagad mums vajag tieši to pašu izdarīt ar otru pusi, bet šeit jau mēs tik tālu nešūsim. Šeit mums galvenais tiešām to pašu sākumu sašūt, ja? Te kapuci var likt da jebkur, galvenais, lai jums viņa netraucē, ja? Un šeit, pavisam nedaudz atkal savienojam visu kopā. To, kas palika, ja? Tas maz, šeit var kādus 5 centimetrus, vairāk pat var nemocīties, ja? Un neko nedarīt. Pilnīgi pietiks. Tā, lūk šādi. Ja? Jo mums vajag vēl šo te posmu, mums vēl visu būs jāizgriež uz labo pusi, ja? Tāpēc šo te posmu mēs tādu ļoti lielu nešujam ciet, ja? Lai mums ir ērtāk. Tā, man apmēram šāds gabaliņš jāsanāk. Tātad šo te posmu ir jāizšuj ciet, ja? Un šādi tas viss tā dīvaini izskatās pagaidām. Ja mīksta tā kapuce, var, protams, viņu mēģināt ielocīt iekšā. Es vairs nemēģināšu. Un tā, skatāmies. Skats ir tāds diezgan dīvains, ja? Un tagad ņemam mūsu šo te kapuci un lēnām izgriežam uz labo pusi. Pirmo šo te spārnu. Labi, stūrīšu sakārtosim pēc tam. Un tagad skatāmies mums vēl otra pusi. Ja redzat, kad mēs izgriezām, mēs redzam šādi mums bija aizšūts viss šīs te posmas. Redzat, cik te ir smuki, nekādu vīļu, neko nevajag vairāk darīt. Ja? Viss ir ļoti smuki. Un tagad, lūk, otra puse mums palika. Un šeit arī meklējam, kur mums te tā labā puse. Ja? Un arī izgriežam uz labo pusi arī šo te otru šalles daļu. Tā, skats, lūk, šāds mums ir, gandrīz viss ir pabeigts, ja. Redzat, cik forši, kad pie kakla daļas tieši ir tas flīses, ja, un tas vēsais audums būs aizmugurē, un būs ļoti, ļoti silti un skaisti, ja. Tā. Un mums palika šeit caurumiņš, un mums palika vēl sakārtot šos te stūrus. Te var ielikt roku iekšā, ja iet roka un šos te stūrīšus izstumt uz augšu, vai paņemt kādu adatiņu un uzmanīgi, bet to ļoti uzmanīgi daram, ja? Tad un varam arī šādi, ja? Kā kurš ir pieradis, kuram ērtāk. Ja? Tā tad sakārtojam stūrīšus, lai viņi jau mums ir tādi smuki un glīti. Tā, lūk šādi, ja? Sakārtojam stūrīšus, lai viss ir smuki un varam nogludināt, vai, ja mēs vēlamies, ja mēs varam arī nošūt apkārt pēc tam, kad viss ir gatavs, tāpat kā mēs šeit šuvām, ja, to vīlīti, lai viss turās kopā smukāk. To skatāties jau pēc situācijas, kā jums pašām patiks. Es vēl nezinu, es neesmu izlēmusi, bet pēdējais, kas mums šeit palika, mums vajag šo te daļu aizšūt ciet, ja. Un šeit es daru tā, atlokam uz iekšpusi šo te vīles tiesu tieši tādu, kā mēs te šuvām, ja. Tātad vīlīti jūs redzat un pievienojat maliņu tieši pie tās vīles, tā kā malu pret vīli. Lūk, vienkārši šādi. Un tālāk mums vajadzēs, šī mašīna mums vairāk nevajadzēs šajā posmā, mums vajag
diegu un adatu, ja, ņemam atbilstošas krāsas diegu, un šo posmu mēs piešūsim ar rokām. Jā, tātad lūk šādi es pievienoju. Un tagad ņemam diegu un adatu un ar rokām piešūsim klāt šo malu. Tā, es šūšu no šīs puses, tā, ka, lai es redzu šo te vīlīti, ja, kas mums tur iepriekš bija. Un tā sāksim, kur mums ir, atradu, ja, tātad, kur mums ir sākums. Iekšā paslēpsim mezglu, lai viņš nav redzams, ja. Un tagad smuki, lūk, tātad tajā locījuma vietā, audums ir pūkains, to locījuma vietu praktiski nevar redzēt, tur, kur jums ir locījuma vieta, ja, šai te vīles tiesai, mēs ieduram diegu ar adatu, un tālāk viņu liekam turpat, bet tur, kur mums ir vīlīte, ja, uz kapuces tieši tur, kur ir vīlīte, lai paslēptu vīlīti, mēs liekam atkal adatu un atkal virs locījuma vietā, ja. Un atkal tieši pretī, tur, kur iznāk adata augšā, diegs augšā, ja, tur lejā jūs iedurat atkal adatiņu, ja. Jums būs tāds smuks slēptais dūriens, kuru pamanīt, redzat, praktiski nevarēs, ja. Un atkal tur, kur iznāca diegs, mēs duram augšā adatiņu, tur, kur viņš iznāca, mēs duram atkal lejā adatiņu, tur, kur ir tā virs, vīlīti, lai paslēpjās, ja, iekšā vīlē. Un šādi te pamazām šujam ciet. Un šeit praktiski neko nevarēs pamanīt. Redzat, ja, tikai, ja mēs tā pastiepsim tā stipri, tad tur sāks vīle ir tārā, ja, un redzēsim, bet tā neko pamanīt nevarēs, ja. Tātad šo te nelielo posmu mēs šujam ar rokām. Tā, šujam. Tā, viss gatava, apsveicu, mēs pabeidzām. Lūk, mūsu kapuce izskatās, es jau pielaikoju, izskatās ļoti skaisti, ticat man. Man liekas, ka šīs ir kolosāls aksesuārs jebkuram apģērbam rudens ziemas periodā un no jebkāda auduma. Principā no jebkāda. Tā, un vēl mazi ieteikumi, kas, manuprāt, vēl noderētu, ja jūs tādas vēlties šūt. Ja jūs šujat no diezgan bieziem audumiem, tad šo te daļu var samazināt. Es tā domāju, jo tagad to pirmo kapuci, kuru es šo no plānā auduma, tur viss ir kārtībā. Tātad šeit viss ir kārtībā, jo tad, kad mēs viņu uzvelkam kapuci, viņa šādi grib locīties, ja? Tātad, lai ērtāk viņai uz mums atrasties, viņai šī te daļa tā kā pati jau locās uz augšu, ja? Plānam audumam tas ļoti labi, tur nekas netraucē, viss ir kārtībā. Ja jūs ņemat tādu biezāku audumu, piemēram, kā šeit man, un arī uzvelkot, ja mums tā daļa grib atlocīties uz augšpusi, ja? Manuprāt, būtu ērtāk, vismaz man, ja šī daļa vienkārši būtu šaurāka, uz pusi šaurāka, un piegrieznē vienkārši es mainītu šo te detaļu, es viņu uztaisītu šeit šauru, ja, un paplatinātu tālāk uz šo pusi. Tā kā apmēram, lai šis skats ir, lūk šāds, ja. Un, ja no bieza auduma šuja, tad es ieteiktu pamēģināt labāk šādi. Būs ērtāk. Es lietošu tāpat, viss ir kārtībā, bet ja es šūtu otro reizi no tādiem biezākiem audumiem, tādiem pufīgākiem, tad šo te daļu es šūtu šauru, lai pēc tam valkājot, ja viņa nav atlocītā veidā, ja, lūk šādā, kā viņa tagad uzvelkot, viņa šādi pati locīsies, ja. Viss gatavs, apsveicu sevi un noteikti gaidīšu jūsu ziņas par to, kā sanāca jums. Aksesuārs ir burvīgs, tiešām iesaku pamēģināt laiku, viņš aizņem maz un diezgan viegli šujās, jā. Tā kā, ļoti patīk. Tā, ir gatavs. Man ļoti patīk, es esmu tiešām sajūsmā, man liekas, ka sanāca fantastiski un noteikti šīs aksesuārs noderēs man mūsu rudens ziemas periodā, kad laiks mums ir tāds, kāds viņš ir, ja? Es domāju, ka noteikti vajadzīga lieta. Noteikti arī šī mašīna lieliski tika galā ar ne pašu vieglāko audumu salikumu.
Un es domāju, ka arī jūsu mašīnas noteikti ar to visu tiks. Nav grūti, ir interesanti, ir diezgan ātri, jūs redzējāt, ja? Tātad aksesuārs šujās ļoti, ļoti viegli, patīkami un, nu, ir skaists. Pamēģināt noteikti. Es tagad nelikšu virsū, jo atkal aizķeršu mikrofonu, būs liekas skaņas, ja? Tā kā ticat man uz vārdu, ka viņš tiešām ir kolosāls. Un es viņu noteikti izmantošu abus divus, jo man patīk abi. Noteikti izmantošu. Ceru, ka jums šī meistarklase patika un noderēja. Būšu pateicīga par jūsu atsauksmēm, lai es zinu, vai kaut ko tādu man atkārtot, vai varbūt nevajag. Ja? Tā kā viss ir atkarīgs no jums. Paldies, ka skatījāties, paldies, ka sekojat. Tiekamies nākamajos video. Atā!